Lai lepotos ar novada cilvēkiem, kuri sevi pierādījuši mūzikā, jau otro gadu Biksēras muižas parkā vasarā tiek organizēti sajūtu vakari, apvienojot gaismu un ritmu spēles. Starp māksliniekiem gan tie, kuri mūziku sauc vien par vaļasprieku, gan tie, kuri ikdienu vada uz lielajām skatuvēm. Mēs vispār nebijām plānojuši nākt tieši uz koncertu, bet bijām plānojuši nākt tikai vienkārši pasēdēt suņu pastaigā, izvest vakarā mīlu ārā un... Tā mūzika, es domāju, ka lejā arī no mājām daudzi dzirdēju šo visu noskaņu. Bet tieši patīkami. Tas, ka visi tā neitrālā gaisotnē pie zaļas dabas, ko mēs varam, to mēs baudam. Šovakar pie mums ir biksērietis Normans Bārpols. Viņš ir ļoti bundzinieks un ļoti tāds pieprasīts, populārs Rīgā. Jā, viņš ir gatavs šodien dalīties ar savām mūziķa gaitām. Viņš vienkārši pats vada, runā par sevi. Un stāsta tas, ko viņš dara šodien, tas, ko viņš dara varbūt vakar un darīs rīt, bet nav, vadītāji nav. Dīvaini atgriezties. Nu, ja es it kā braucu uz Biksēri, tāpatās bieži vien. Tāpat ir draugi un mamma dzīvo, bet sajūtas ir bišķi tādas, es pat nevaru pateikt kādas. Mazliet uztraukums. Pirmoreiz viens uzstāšos, ka es vienmēr spēlēju ar grupām tikai un man nav bijuši tāda pieredze vēl. Es speciāli gatavojos. Nospēlēšu dziesmas no savām grupām, gan arī cover versijas. Man ir kompjūters, kur es palaidīšu apakšā dziesmu bez bungām vienkārši. Un tur skanēs viss pārējais, tikai bungu nebūs. Kā atzīst uzrunātie, šis vakars bija sevišķi īpašs, jo bungu solo koncerts esot, kas nebijis. Ideāls. Brīnišķīgi. Čoms, ko mēs tāpat kontaktējamies ikdienā, beidzot atbrauc tāpat mājās, kur viņš šeit ir audzis dzimis kopā ar mums. Nu, brīnišķīgi. Parāda labu klasi, mūziku. Ģeniāli vienkārši. Galvenais, bet arī jamāk pasniegt tās bungas, tā kā Normans to pasniedz, tad vienkārši trūks vārdu. Patīkamas emocijas. Man prieks, ka var šādā veidā viens muzikās iepriecināt cilvēkus. Normāls īstenībā var arī spēlēt uzstāties arī viens, arī bez visiem pārējiem palīgu instrumentiem noteikti. Bez visiem dziedātājiem. Malac. Es Biksērā esmu dzīvojis līdz 18-19 gadiem, kam Cēsainā beidzu vidusskolu, un es sāku mācīties bungas pie Artūra Klopes. Tādus pamatus viņš man ielika, un tad es sāku pašmācības ceļā mācīties, klausījos vienkārši dziesmas, internets, un ja tu gribi, tu vari visu. Kā stāsta organizatori, pēdējais muzikālais vakars būs šajā piekdienā, iepazīstot novadam pievienotās Lubānas puses mūziķus. Taču arī augustā ik nedēļu Biksēras muižas parkā būs kāds pasākums, atbilstoši pielāgojoties situācijai valstī. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RedTV.